Otrdienās, 16.10. Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāji Jānis Puga un Elīna Elste. Atkārtojumu klausies ceturtdienās, 19.10. un svētdienās, 11.00. Neviens nespēja saturēt mūs! Esiet sveicināti Radio 1 klausītāji šajā ziemīgajā dienā. Kā jau katru nedēļu ēterā raidījums par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī Bumba grozā. Šodienas raidījuma pirmās daļas viesis būs komandas otrais treneris Andris Čerjaks. Ar viņu parunāsim par basketbola kluba Jēkabpils uzvarām pagājušajā nedēļā. Bet raidījuma otrajā daļā mūsu viesis būs neatlaidīgs un īstens basketbola kluba Jēkabpils fans Jānis Ukris. Sveiks, Andri! Sveiki! Pagājušā nedēļā spēlētas divas spēles, abas pret studentu komandām, un kas ir svarīgi gūtas divas uzvaras. Kāds ir jūsu komentārs par šīm spēlēm? Pirmkārt, spēle ar Latvijas universitāti mums izdevās neutralizēt pretnieku komandas līderu Žani Peineru, kurš guva 11 punktus. Jāpiezīmē, tas ir tikai 11 punktus. Un šeit lielā mērā nopelns ir Oskaram Virsim un Kristam Pīterniekam, kuri teicam nospēlēja aizsardzībā pret līderi. Un tā kā Žaņa punktu pienesums parasti ir ap 30 punktiem, tad mēs spēles galveno uzdevumu izpildījām un līdz ar to izdevās arī izcīnīt samērā beigās pārliecinošu uzvaru. Jā, un tas tā arī varētu būt labākā, tā kā tieši panākuma atslēga, ka jums izdevās nosakt Žani Peineru. Jā, droši vien. Un līdz ar to pārējā universitātes komanda, redzot, ka līderi nav tā baltākā diena, viņi arī nekāds liels brīnums nerādīja. Un mums spēlēt bija vieglāk. Kāds būtu jūsu komentārs par spēli pret Turības komandu? Pret Turību iegāz pirmā ceturdaļa, kur pretinieku saspēles vadītājs, jeb otrā numura spēlētājs Viņauts, ja nešaubos no 4-3-3 punktu metienas iemet un diezgan aktīvi sēdz Rinaldu Sirsniņu. Un tas mums varbūt bija neliels pārsteigums, jo viņš nav pirmā piecinieka spēlētājs un viņš tur gūst parasti 2-3 punktus, bet šajā mačā viņš iemet, ja nešaubos, 22. Un sanāca tā, ka tas mums nedaudz tā kā samulsināja. Bet, sakārtojot aizsardzību, arī veiksmi viņiem vairs nepalīdzēja tik ļoti. Un beigās kaut te bišķiņ nervu kutināšana, bet uzvara tik izcīnīt. Tāda bija panākuma atslēga šajā spēlē. Jūs tūlīt smiesieties, bet panākuma atslēga bija tāda, ka pretinieki aizmirsa savu līderi ierakstīt spēles protokolā. Tas tāds humors, bet tā ir patiesība, jo viņu menedžers aizmirsa Miku Sokolovu ierakstīt spēles protokolā. Protams, mēs būtu spēlējuši un uzvarējuši, es domāju, tāpat, bet tas tā nedaudz komiski. Jā, nedaudz tomēr atviegloja ceļu. Protams, jā. Mikus ir tā kā rezultatīvākais. Viņš rezultatīvākais. Kārlis Apsīts ir rezultatīvākais, bet Mikus Sokolovs ir pietiekoši bīstams spēlētājs. Un kā ir ar Jēkabpils aizsardzību? Tā ik pa laikam pieklibo vai ir redzams kāds progress pēdējo spēļu laikā? Tur ir tā. Aizsardzībā jānospēlē visiem pieciem. Un tad, kad nospēlē visi pieci, tad ir viss kārtībā. Bet tik pa brīdim kāds kaut kur kaut ko izdomā, kaut kur noguļ. Un, diemžēl, tā sanāk, ka aizsardzība patreiz mums nav līmenī. Ja gribam izcīnīt uzvaras pār stiprākām komandām, teiksim, trešdien pār Valmieru, tad ir noteikti jāpieliek pie aizsardzības. Bet šeit vēl ir tāds aspekts, ka galvenais aizsardzības spēlētājs komandā patreiz vēl nav atgriezies ierindā. Un kamēr bija Aigars Vītols, mēs varbūt metām punktus mazāk iekšā, bet aizsardzība viennozīmīgi bija krietni augstākā līmenī. Tad gaidām Aigara atgriešanās sastāvā?
viņš jau pamazām sāk tā kā uzskriet, uzmest pa grozu, veic speciālos vingrinājumus ceļgala locītava nostiprināšanai, un mēs ceram, ka viņš mačā pret Valmieru būs jau saģērbies, vai viņš spēlēs, to rādīs viņa pašsajūta. Cerēsim, ka viss būs labi, jo viņš spēlē šajā spēlē. Jā. Pret Latvijas universitāti nospēlējāt salīdzinoši stabili visas spēles garumā. Kādēļ citas spēles neizdodas nospēlēt tik stabili? Nu, es varbūt īsti nepiekritīšu, bet varbūt visas spēles garumā mēs pēdējās spēles esam nospēlējuši uzbrukumā. Bet aizsardzībā, teiksim, pirmā ceturdaļa ar universitāti, pirmā ceturdaļa ar turību, kur tika ielaist 25, un ja nešaubos 32 vai 33 punkti pret turību, nu, tas ir ļoti daudz. Bet, ja paskatās spēles to dinamiku, ar katru ceturdaļu tā pretnieks gūst arvien mazāk punktus. Tas varbūt ir saistīts ar tādu šo komandu jaunības enerģiju, kad mača sākumā viņi sajūt, kad var, un tad skrien un met un priecājās. Un tad, kad sajūt, ka tomēr ne visi metieni krīt iekšā, tad tās emocijas pamazām noplok. Kā jau minējāt, šonedēļ trešdien gaidāma spēle pret basketbola klubu Valmiera. Pirmajā reizē tika piedzīvots ļoti sāpīgs zaudējums. Kāds ir komandas noskaņojums pirms šīs spēles? Pēc spēles ar turību komandas noskaņojums bija labs. Es domāju, viņš nekur nav zudis. Mums bija brīvdiena un treniņš ir tikai šovakar. Tad arī es jums varēšu atbildēt par noskaņojumu, bet es domāju, ka mūsu komanda iet no spēles uz spēli un gatavojamies, tik tiešām mēs nedomājam par nākošām spēlēm, mēs domājam par katru sekojošo spēli un patreiz mūsu domas ir ar Valmieru, protams sāpīgais zaudējums nav aizmirsts, bet es domāju, ka tas nebija objektīvs spēku samērs. Es domāju, spēle būs interesanta un uzvarētājs tiks noskaidrots galotnē. Un kas ir tieši ir nepieciešams, lai Jēkabpils komanda gūtu uzvaru šajā spēlē? Es domāju, nedaudz, mums pietrūkst īstenībā nedaudz veiksmes. Pietrūkst. Bet, kā saka, veiksme izvēlas stiprākos. Un varbūt vienkārši nedaudz vairāk koncentrēšanās vajadzīga paša deve. Kaut gan nevar pārmest komandas spēlētājiem, ka viņi necīnītos. Vienkārši jānospēlē kā vienam veselam visai komandai. Vienalga, vai tas ir rezervists, vai tas ir pirmā piecinieka spēlētājs. Un arī treneriem jāuzmina īstie spēlētāji, kurus uzlaist laukumā. Īstā momentā minūtes pārtraukumu paņemt. Es domāju, ka saliekot šos faktorus kopā, spēle būs interesanta. Es neņemos apgalvot, ka noteikti mēs uzvarēsim, bet es paredzu, ka spēle beigsies, nezinu, 2-3 punktu robežās. Un tu tāt liek vienu no vēlēt jums uzvaru skaistā spēlē. Un paldies, ka bijāt kopā ar mums, lai veicat. Jā, paldies un uz redzēšanos. Atgādināšu, ka pēc ilgāka pārtraukuma basketbola klubs Jēkabpils atkal spēlēs mājās, Jēkabpils sporta namā. Trešdien 19.30 spēle pret spēcīgo basketbola klubu Valmiera. Gaidīsim atbalstītājus. Esam sazvanījuši arī basketbola kluba Jēkabpils galveno treneri Edgaru Teteri. Sveiks, Edgar! Sveiki! Tu jau ilgus gadus trenē basketbola klubus, savulaik arī pats esi bijis basketbolists. Esi redzējis nemazumu fanu. Tad nu gribētu zināt, kā tu vērtē Jēkabpils fanus. Jā, ne, nu, ko es varu pateikt? Nu, es varu pateikt faniem tikai lielu paldies par to atbalstu, ko viņi izrāda komandai. Jā, un kaut arī mēs sezonu iesākām nepārāk labi, un rezultāti nebija tie spožākie. Fani turpināja nākt uz mūsu spēlēm, turpināja atbalstīt. Jā, un tiešām, un tas bija jūtams. Jā, un par to gribu pateikt faniem milzīgi paldies, un cerams, ka mēs viņam sagādāsim nevienu priecīgu brīdi nākotnē. Es arī uzskatu, ka lieliski ir tas, ka mūsu fani nāk uz visām spēlēm, un mājas spēlēs ir ļoti skaļi. Pat citu klubu pārstāvju atzīst, ka Jēkabpils fani ir labākie. Ko tas nozīmē komandai? Nu, protams, ka komandai tas nozīmē daudz, un tiešām mūsu mājas spēlēs atmosfēras zālē ir
tiešām laba un nepatīkam spēlēt, un arī gan es, gan spēlētāji to, protams, novērtēt. Un mēs, protams, cenšamies parādīt labāko sniegumu, un skatītāji atbalsts, šis troksnis zālē tikai dar mūsu priekš. Ja, kā jau es teicu, varbūt pirmās mājas spēles neizdevās dažādi iemesli dēļ, sākums vienmēr ir grūts, ja varbūt daļai tas arī bija tā spiediena rezultātā, kas bija uz mums visu gadu uzvaikts. Ja, pēdējās spēlēs sniegums grobojās, un tas ir arī lielā mērā fanu no tā. Un paldies tev, Edgar! Novēlu tev veiksmi nākamajās spēlēs un skaļu fanu atbalsta! Tieši tā, novēlu veiksmi mums visiem! Esam sazvanījuši arī Aigaru Vītolu. Sveiks, Aigar! Labu vakar! Pastāsti, kā ir ar faniem? Cik svarīgs ir viņu atbalsts? Nu, fanu atbalsts ļoti svarīgs. Būtībā mēs jau spēlējam tikai tajai faniem un tajai cilvēkiem, ne jau priekš tevi. Un kā tu vērtēji Jēkabpils fanus? Vai vari teikt, ka viņi ir labākie? Šajā momentā, protams, ka labākie. Katras komandas fanu, kurā es spēlēju, tie ir labākie, jo viņi fano pa mums. Jā, paldies, Aigar! Tiekamies trešdienas spēlē. Jā, paldies jums un paldies faniem. Tagad neliela muzikālā pauze un mums pievienosies Jānis Ukris, neatlaidīgs basketbola kluba Jēkabpils fans. Savā pusē atspracēties un doties pretī uzvarā Apēst bailes ar rokām aizni Himalaju kalnus Sagraut visu, kas mums ceļā Paveiksim to it kā uz spēles mūsu dzīvības It kā mēs būtu auguši pēc brīvības Ar vienu dzīvi ielu mēs uzlidosim gaisā Un tik pat ātri notreiksim jūs lejā Neviens nespēs apturēt mūs Mēs aplosīsim jūs Neviens nespējas atturēt mūs Mēs tiesim daudz ātrāk un leksim vēl augstāk Mēs paņemsim to, kas pieder mums Nav robežu apkārt, vairs nav it nekā Tikai mūsu Esam atpakaļ pēc muzikālās pauzes un tagad parunāsim ar vienu no līdzjūtējiem, Jāni Ukri. Sveiks, Jāni! Sveiki! Gribu mūsu klausītājiem pateikt, ka Jānis jau kopš paša sākuma interesējas par visām BK Jēkabpils spēlēm un ir apmeklējis teju visas mājas spēles. Kā ir, Jāni? Esi apmeklējis visas mājas spēles vai arī ir bijis kāds izņēmums? Nu, jāsaka godīgi, ka viens izņēmums ir bijis. Uz spēle Ventspils netiku. Dažādi iemesli dēļ, bet tā principā visām pārējām spēlēm esmu bijis no tām, kas ir bijušas Jēkabpilī. Bija mums te arī tāda doma, ka varētu braukt uz izbraukumu spēlēm, bet nu, pagaidām kaut kā nav sanācis. Vai basketbols vienmēr ir bijis tavs sporta veids, par kuru tu fano? Jā, noteikti. Es par basketbolu fano jau kopš bērnības. Un būtībā esmu arī spēlējis basketbolu gan pamatskolā, vidusskolā, pēc tam arī pilsētas čempionātā. Tā ka tas ir man tāds sirdī mīļš sporta veids. Tas ir. Ar tiesāšanu arī esmu nodarbojies basketbola spēļu tā, ka... Tātad esi basketbolā iekšā jau no pašas bērnības. Nu, tā varētu teikt. Un kā tu vērtēji basketbola kluba Jēkabpils sastāvu rezultātus laukumā? Nu, pirmkārt jau, es gribētu pateikt, pirmkārt jau lielu paldies pilsētas domei, pilsētas domas priekšsēdētājiem, Leonīdam Salcevičam un visiem tiem labiem cilvēkiem, pateicoties, kuriem mums basketbola klubs
Jēkabpils pilsētā ir. Jebkurā gadījumā man kā līdzjutējam ir patiesi prieks par to, ka mums ir komanda ar tādu spēcīgu sastāvu, kā mēs viņu šobrīd redzam. Jo, ja mēs runājam par sastāvu komplektāciju, tad tas man tiešām ir tāds patīkams pārsteigums, ka ir izdevies tādu sastāvu nokomplektēt. To pierāda arī rezultāti. Ja runājam par sastāvu komplektāciju varbūt tā sīkāk, tad es varbūt gribētu uzreiz tā sadalīt mūsu spēles divos tādos posmos. Tas ir pirmais posms līdz Rinalda Sirsniņa piesaistīšanai komandai un pēc tam. Jo, kā arī rāda rezultāti, tad spēle ir krietni vien pamainījusies, īpaši uzbrukuma organizācijas ziņā. Un, ja mēs sākumā redzējām, ka pīčais spēlējot saspēles vadītāji pozīcijā varbūt tur ne īpaši tik galā ar visiem uzdevumiem, ko treneri no viņa prasīja, tad tagad ar Rinaldu iesaistīšanos spēlē arī ir tas spēles zīmējums mainījies. Un jebkurā gadījumā spēle uzbrukumā, manuprāt, ir krietni uzlabojusies. Jāsaka, ka komplektācija patiešām ir, varētu teikt, priekš pirmās sezonas pat ļoti laba, jo, ja mēs paskatāmies, teiksim, komanda principā ir nokomplektēta gandrīz visās pozīcijās, nekur mums nav tādu vājo vietu, kur mēs tā varētu teikt, ka varbūt tās prasītos, varbūt vēl kāda spēlētāja uzaicināšana. Protams, no vienas puses nekad nav pa daudz, jā, bet atkal no otras puses, nu, mēs varam paņemt kaut tādu, piemēram NBA, Los Angeles Lakers, jā, starpsezonā. Mēs iesaistam komandā divas superzvaigznes, Nešu, Dwight Howardu, jā, un liekas, ka tur Kobe Bryant, vēl Pau Gasol stulī būs visi jāapspēlē, un kur viņi ir tagad, 12. Vietā konferencē, un teiksim tā, ārā no play-offa vismaz pagaidām pēc rezultātiem, bet tas arī par to, kad ne jau vienmēr, jā, tas superzvaigžņu pieaicināšana komandai arī dod to rezultātu. Un šī ziņā man šķiet, ka ir arī ļoti pamatīgs darbs izdarīts tieši no trenera puses, jo komanda ir pilnībā jauna, tā ir pirmā sezona, jā, un no šiem labajiem spēlētājiem salipinā tādu, ja tā var teikt, jā, komandu, kas ir gatava cīnīties katru spēli, un mēs redzam, ka komanda arī uzvar un uzvar spēcīgs pretinieks, es domāju, ka tas ir ļoti jauki. Un arī galvenais, ka cīnās kā komanda, nevis kā individuālas zvaigznes. Tieši tā, jo tas ir tas, par ko es runāju. Ja var jau savākt, teiksim, tur tādu komandu, kas pēc vārdiem un uzvārdiem, ja ir tāda, kurē liekas, tur vispār jau tūlīt čempionu tituls kabatā, ja, bet katrs spēlē pats par sevi, komandas ķīmijas nav, un līdz ar to arī praktiski rezultāti nav. Un tādā veidā jau, protams, negribētos, ka tās lietas notiktos, bet pa Jēkabpili es esmu ļoti iepriecināts, ka mums patiešām ir laba komanda un var redzēt, ka treneri izdarījuši milzīgu darbu, lai tas rezultāts būtu arī. Un pats galvenais, kad arī kā skatītājiem tīri vizuāli spēles ir ļoti baudāmas. Un man tas patīk, jā. Vēl jāpiemina, ka Jēkabpils komanda ir viena no stiprākajām groza apakšām visā Latvijas basketbola līgā. Nu, protams, tas ir arī tas jautājums, ko jebkurā gadījumā būtu jāuzsver, jo mums ir izdevies piesaistīt komandai patiešām labus garos spēlētājus. Īpaši jau es gribētu uzteikt Todo Bryana sniegumu, ja, jo, ja mēs paskatāmies kaut vai statistiku, ja man liekas, viņš ir labākais atlikušo bumbu ieguvējs līgā uz doto brīdi. Jā. Pēc statistikas datiem. Un, ja mēs analizējam arī citus spēles elementus, tad pustālais metiens, manuprāt, priekš centra spēlētāji ļoti labs. No groza apakšu uzbrūk ļoti rezultatīvi. Spēlē muguru pret grozu. Un pats galvenais, protams, soda metiens. Ja paskatāmies, man liekas, es varu tā kļūdīties par statistiku, bet man liekas, ka soda metiena procents ir kaut kur viz 80% centra spēlētājiem, kas ir, manuprāt, ļoti labi, jo pretiniekam jau nav variantu. Nav variantu kapturēt todu. Var uzsist par rokām, bet viņš tos soda metiens iemet. Un līdz ar to tie punkti mūs vienalga atnāk. Jā, un ja neuzsit par rokā, viņš tāpat gūst punktus. Viņš tāpat gūst punktus, jo tomēr augums arī 2 m 11 cm, un ja es nemaldos, tad Todam ir tikai 23 gadi, tā ka viņš ir ļoti perspektīvs spēlētājs. Viņš ir vēl pašā jaunības stadijā, un visi ir labākie gadi vēl priekšā. Tā ir. Jā, un vai tu vari pateikt, kādēļ esi tieši basketbola kluba Jēkabpils fans? Tas ir vairāk patriotisku jūtu dēļ par savu pilsētu? Nu, teiksim tā, man jau sen bija tāds, ja tā var teikt, Ziemassvētku sapnītis par to, ka Jēkabpils pilsētā var būt sava basketbola komanda, kas spēlēt Latvijas basketbola līgā, tātad augstākā līmenī. Un, nu, ja mēs tā paskatāmies, tad šogad šitais sapnītis ir piepildījies. Jā, pilnīgi to pašu varu teikt arī par sevi.
pilnīgi to pašu gaidīju, kad Jēkabpilī būs kāds basketbola klubs un tagad ir un pirmā divīzija Latvijas basketbola līgā, ne no tiem vājākajiem klubiem. Neapšaubām, es domāju, ka jebkurā gadījumā pirmā sezona, un es domāju, ka mums līdzutējiem arī ir tomēr jāpieņem tas, ka komanda ir jauna, faktiski tikko izveidota, un tāpēc arī tie zaudējumi, kas varbūt bija sezonas sākumā, tas nemaz varbūt pat nav slikti, jo tad uzreiz atklājās, ko mums vajag pamainīt, kuri varbūt tās vājās vietas, ko vajag uzlabot un kādā veidā pilnveidot komandas spēli, varbūt uzlabot sastāvu. Un kā mēs redzam, tad tas arī notiek. Piemēram, Rinalda sirsniņa uzaicināšana, tas bija man liels pārsteigums. Es zinu, ka es atnācu uz spēli Jelgavu un domāju, nu kas mums tagad uzbrukumā notiksies. Bet tad es redzu, ka mums ir jauns spēlētājs, turklāt viņš iesaistās spēlē, faktiski tā bija pirmā spēle viņam, ja, un es saprotu, ka viņš pavisam nesen tikai bija komandai pievienojies un nospēlēja vienkārši lieliski priekš pirmās spēles, un mēs to spēli uzvarējām arī. Tā, tas bija tiešām tāds patīkams pārsteigums, un nu jā, protams, var jau runāt par to mūsu komandas nelielo problēmiņu, patreiz tas ir spēle aizsardzībā. Jo arī pret Jelgavu tur, man liekas, simtam pāri bija precīzi rezultāti. Tagad neatcerēšos, bet, man liekas, abas komandas pāri simtam iemet. Jā, tā kā tādā veidā, protams, nu, uzvaras gūt ir diezgan grūti, ja ļoti daudz punktu ielaiž, jā. Īpaši jau pāri simtam vai tā, bet arī šeit es domāju, ka komandas treneri atradīs tos līdzekļus, lai kaut kādā veidā spēle aizsardzībā uzlabotu. Nu, gribētos mazliet agresīvāku aizsardzību. Agresīvāka aizsardzība, varbūt tādā ziņā tas ir bīstam, ka būs daudz piezīmi tādā veidā, ja, teiksim, spēlēt agresīvāk un varbūt tās arī vadošiem spēlētājiem un tām piezīmēm būtu problēmas, taču es domāju, ka mums ir samērā labs rezervistu soliņš un es domāju, ka ir mums iespējas. Un arī, ja mēs skatāmies, mums taču ir jaunie spēlētāji, Edgars Lēja, Oskars Prikulis, arī viņus varētu biežāk iesaistīt rotācijā. Tādā ziņā man kā līdzutējiem būtu liels prieks, ja tas tā būtu, un mūsu jaunie spēlētāji vairāk parādītos laukumā, un treneri vairāk viņiem uzticētos. Bet arī šeit, protams, es saprotu to, ka tas, protams, ir tikai treneri jautājums, kādā veidā viņi nosaka sastāvu spēli, jo treneriem vislabāk ir redzams, kurš spēlētājs ir gatavs, kurš nav, kā viņš strādā treniņos un ko viņš var izdarīt pret konkrēto komandu. Bet kā līdzutējiem, protams, es tādu vēlmu varētu izteikt, ka es patiešām gribētu redzēt mūsu pašu jēkabpiliešus vairāk cīņā. Jā, tas būtu ļoti interesanti skatīties viņu ģimenēm un draugiem tieši. Neapšaubām. Bet es uzskatu, ka šie spēlētāji ir arī perspektīvi spēlētāji, jo mēs esam redzējuši, kā viņi spēlējuši mazliet citā līmenī. Protams, ja ielēkt uzreiz Latvijas basketbola līgā, kur ir pavisam cits līmenis, kurā viņi nav bijuši iepriekš, nav spēlējuši, ja, tas ir grūti, un jebkurā gadījumā ir skaidrs, ka pirmajā sezonā mēs nevaram gaidīt, ja, ka tūlīt būs ja. Nu, nebūs droši vien ja, bet jebkurā gadījumā tās minūtes, kas viņiem tiek atvēlētas, ir jānospēlē liederīgi, ir jāiegūst treneru uzticību, un ja mēs paskatāmies to dinamiku, teiksim, Edgaram Lējām, tad mēs redzam, ka minūšu kļūst arvien vairāk, treneris uzticās arvien vairāk. Es domāju, ka lietas ies uz labo pusi. Kā tu uzskati, vai Jēkabpils komandā ir labi fani? Un es domāju, ka, ja mēs aizējam uz komandas spēlēm, tad mēs, pirmais jau, kas iekrīt acīs, tas ir tas, ka gandrīz uz katru spēli zāle ir piepildīta. Tur varbūt kādreiz ir kāda tukša vietiņa zālē, ja, bet tā, principā, gandrīz uz katru spēli tribīnas ir pilnas. Tas tikai nozīmē to, ka komanda pilsētā ir vajadzīga un skatītāji komandu ir pieņēmuši. Skatītājiem komanda patīk, jo ja tas tā nebūtu, tad arī skatītāju nebūtu. Mēs zinām, kad skatoties translācijas sporta centrā, ka tur dažai komandai ir cik tur 80 fanu, kā te teica daži komentētāji spēļu, ja, tad nu, Jēkabpilī šo fanu noteikti vairāk un viņi savu komandu atbalsta diezgan aktīvi. Jēkabpils komanda ir ceturtā, visvairāk apmeklētākā komanda visā Latvijas basketbola līgā. Man tas tikai priecē. Kā tu domā? Kādu nākotni tu prognozē Jēkabpils komandai? Runājot par nākotni, es ļoti ceru, ka šis projekts Jēkabpilī, basketbola klubs Jēkabpils, būs ilgstošs. Es domāju, ka šis ir tikai sākums. Komandai jebkurā gadījumā ir jāiet uz priekšu, jāattīstās. Gan organizatoriski, gan arī, teiksim, sportiskā ziņā. Jebkurš sākums ir grūts, droši vien būs arī problēmas, pirmās neveiksmes, lielākas, mazākas, ja. Bet es domāju, ka jebkurā gadījumā komandai tādā pilsētā kā Jēkabpils ir jābūt,
Un ja mēs to skatāmies tādā globālā līmenī, tad es uzskatu, ka tas ir liels ieguldījums vispār Latvijas basketbolā kopumā, jo Latvija gan ir maza valsts, ja, bet tomēr basketbols vienmēr šeit ir bijis populārs. Un es domāju, ka tās basketbola tradīcijas, viņas ir ne tikai Jēkabpilī, viņas ir arī citās pilsētās. Un mans personīgi viedoklis ir tāds, ka jo vairāk komandu Latvijas basketbola līgā, es domāju, ka tieši augstāko divīziju, tad jo labāk. Jo arī, ja mēs paskatāmies no izlases viedokļa, kaut vai piemēram, vienu brīdi mums te bija tāda situācija, kad izlase bija acīmredzamā krīzē, un mēs zinām tos skandālus, kas bija ar atsevišķiem spēlētājiem, tur bija gan attieksmes jautājums, gan sportiskā režīma jautājumi, un tad tādā vienā brīdī mēs nonācām faktiski pie sasistas sils, ja? jo nebija kam tad nomainīt šos spēlētājus, kur saņēma šīs diskvalifikācijas, par kuriem bija iebildumi, bet tad paskatāmies, to jautājumu no otras puses, kāds tad mums bija tas fundaments tajā brīdī arī Latvijas basketbola līgā, lai mēs kaut ko šajā ziņā mainītu. Bet tas fundaments mums bija 8-9 basketbola klubi, ja? Nu un tad paskaitīsim, ja teiksim spēlētāji tādā basketbola komandā, nu nosacīt pieņemsim ja tur 10-12, ja? Tad pareizinam šo ciferu uz 8, no šejienes mēs varam atrēķināt vēl tos kādus 10-12 leģionārus, kas vadošajās komandās, teiksim, Vefā un Ventspilī parasti ir lielā skaitā. Un tad beigās, cik tad to spēlētāji mums paliek no kā izvēlēties, ja? Es, protams, saprotu, ka ir spēlētāji, kas spēlē ārzemēs un labi spēlētāji, ja, bet, nu, ja mēs runājam par perspektīvu, ja, ja mēs runājam, teiksim, par kaut kādu izlases attīstību un tā, un vispār basketbola attīstību, tad, protams, kad ir jābūt jauniem spēlētājiem, ir jābūt jauniem talantiem, kas ik pa sezonā, ja, teiksim, mums parādās, kurus piesaistīt izlasē un tā. Un rezultātā, ja jau nav no kā izvēlēties, ja teiksim, mums ir šīs te dažas komandas, ja, kur faktiski tas spēlētājs skaits ir salīdzinoši neliels, ja, nu tā pa kādu izvēlu un kādu izlasi mēs varam runāt, ja. Protams, ka te ir problēmas uzreiz, un tās problēmas acīm redzam parādījās tieši šajā brīdī, kad mums radās problēma to sastāvu, kas mums bija. Nu tagad, protams, situācija ir mainīta, ja jaunie spēlētāji parādījušies labi, viņi tur pirmajā reizē varbūt nesanāca uzvarēt, ja. Bet toties mēs redzam, ka mums ir atkal izlase, mums puiši cīnās, ja, un viss notiek. Un es domāju, ka jebkurā gadījumā nedrīkst atlaist. Tādā veidā ir arī jāturpina. Un ja mēs runājam par Latvijas basketbola līgas attīstību, tad es domāju, ka jaunām komandām vajag parādīties vēl arī citās pilsētās. Un tādā veidā arī attīstītos basketbols kopumā valstī. Pilnīgi piekrītu tev, jo vairāk klubu, jo labāk patiesībā. Vairāk savstarpējo spēļu. Tieši tā. Tieši tā, un galvenais, ka šīs spēles ir diezgan salīdzinoši augstā līmenī, jo, protams, var jau strādāt treniņos, ja, var spēlēt amatieru turnīros, ja, bet mēs saprotam, ka, lai izaugt izlases spēlētājs, nu, ar to ir pa maz. Lai mēs varētu nolikt kaut ko priekšā, teiksim, Tonijam Parkeram vai Paul Gasolam, ja, acīm redzot, nu, nepietiks ar to, ka mēs uzspēlēsim pilsētas čempionātā, ja, tur varbūt tās, un ar to arī apmierināsimies. Acīm redzot, Latvijas basketbola līgai ir jābūt kā tam fundamentam, kur šie jaunie talanti parādās un kur patiešām augstākā līmeņa sacensības. Un tad arī mēs varam skatīties. Cerēsim uz gaišu Latvijas basketbola līgas nākotni un arī gaišu nākotni Jēkabpils klubam. Paldies, ka šodien ciemojies mūsu raidījumā. Turpini atbalstīt basketbola klubu Jēkabpils, jo tā ir neatņemama panākumu sastāvdaļa. Uz tikšanos jau trešdienas spēlē pret basketbola klubu Valmiera. Paldies un visiem priecīgas Ziemassvētkus. Noslēgumā gribu atgādināt, ka decembrī atlikušas vien divas basketbola kluba Jēkabpils spēles un abas mājas spēles. Pirmā jau 19. decembrī pretinieki basketbola klubs Valmiera, bet 27. decembrī jēkabpilieši tiksies ar basketbola klubu Liepāja Triobet. Aicinu jūs apmeklēt abas spēles, jo pēc šīm spēlēm basketbola klubs Jēkabpils nākamās spēles aizvadīs vien janvāra beigās. Paldies jums! Otrdienās, 16:10, Radio 1 ēterā raidījums Bumba grozā. Bumba grozā. Viss par un ap lielo basketbolu Jēkabpilī. Raidījuma saspēles vadītāji Jānis Puga un Elīna Elste. Atkārtojumu klausies ceturtdienās, 16:19 un svētdienās, 11:00. Neviens nespēj saturēt mūsu!